šeit būtu atbalsts, ir sevišķi jau, protams, Latvijas dejotājiem, bet, nu, protams, ikvienam, jo šeit jau nav tikai mūsu valsts pārstāvi skatītāji rindās. Katram pārim ir neliels atbalstītāju pulks, kuri arī ir pietiekam aktīvi. Ir sevišķi tad, kad iet pasaules čempionāts, kad iet cīņa par tik svarīgo titulu. Sergejs Roškovs un Veronika Dička, Krievijas labākais pāris jauniešu grupā. Pirmais gājiens nodejoja priekšpēdējo deju, tūdaļ laukumā uz Leno Fokstrot nāks otrā gājiena pāri. Un, diemžēl īsu brīdi jūs publikā varējāt redzēt, ja varēsim redzēt vēlreiz, es pieminēšu tiesnešu.